Nākamo pirmklasnieku reģistrācija Daugavpils skolās sāksies 1. februārī un turpināsies līdz 26. februārim. Vienlaicīgi bērnu drīkstēs pieteikt tikai vienā izglītības iestādē. Pēc izglītības pārvaldes aplēsēm mūsu pilsētā ir aptuveni 800 topošie skolēni. Ņemot vērā epidemioloģisko situāciju, vecākus aicina iesniegt visus nepieciešamos dokumentus elektroniskā veidā. Tas ir izdarāms, iesūtot ar elektronisko parakstu apliecinātus dokumentus uz izvēlētās skolas oficiālo e-pastu. Jāņem vērā, ka reģistrēti tiks tikai tie iesniegumi, kas būs saņemti neagrāk kā 1. Februāra 2008. Rītā. Jo šādu iespēju izglītības pārvaldē kārtībā, kādā reģistrējuma iesniegumi par izglītojumu uzņemšanu Daugavpils pilsētas vispārējās izglītības iestāžu pirmajās klasēs, pielieto jau vairākus gadus. Bet ar to sistēma ir pārbaudītā un tā darbojas. Viena no priekšrocībām ir tā, ka jums nekur nav jāiet. Otra priekšrocība, ka jūs varat mierīgi dokumentus sagatavot jau iepriekšējā vakarā un tikai no rīta tūlīt pēc 8:00 arī piespiest vajadzīgo poziņu un iesūtīt šo dokumentu skolā. Un līdz ar to skolas maksimāli ātri uzzina sev pirmo klašu pretendentu skaitu. Un nu, arī vecāki var būt salīdzinoši nu, varbūt mierīgāki par to, kurā vietā rindā atradīsies viņu iesniegums, jo vairākas pilsētas skolas tiek nokomplektētas gana ātri. Ja vecāki tomēr izlēm iesniegumu iesniegt klātienē, vispirms obligāti ir jāsazinās ar izglītības iestādi un jānoskaidro, kāda būs dokumentu pieņemšanas kārtība. Nākamos pirmklasniekus reģistrē rindā iesnieguma saņemšanas secībā. Tomēr jāņem vērā, ka dažiem bērniem ir priekšrocības. Tas var ietekmēt rindas virzību. Prioritāte ir izglītojumiem, kuriem šajā pašā skolā mācās brāļi vai māsas, izglītības iestādē strādājošo darbinieku bērniem, izglītojumiem ar kustību traucējumiem tajās izglītības iestādēs, kurās ir nodrošināta vides pieejamība, kā arī attiecīgajai izglītības iestādē geogrāfiski tuvāk dzīves vietu deklarējušiem pilsētas izglītojumiem. Šīs priekšrocības var izmantot līdz 15. februārim. Tomēr izglītības pārvaldē uzsver, ka vietu pilsētas skolās noteikti pietiks visiem topošajiem pirmklasniekiem. Detalizēti par piedāvātajām programmām un pieteikumu iesniegšanas kārtību vecākiem izstāstīs skolās. Visa aktuālā informācija ir atrodama arī mācību iestāžu oficiālajās vietnēs. Vajadzētu ieskatīties sevis izvēlētās skolas mājaslapā, un šīs izvēlētās skolas mājaslapā varbūt ir kaut kādi īpaši nosacījumi, kad ir ērtāk atnākt uz skolu, neveidojot, nu, teiksim, kaut kādu pulcēšanu. Otrs, ko gribētos teikt, tiešām neveidot šo pulcēšanos un pēc iespējas izmantot lūk šīs elektroniskā paraksta iespējas. Pilsētas skolas ir piedāvājušas 1199 vietas nākamā gada, mācību gada pirmajās klasēs. Realitātē mums uzņemto bērnu skaits jau vairākus gadus ir nedaudz virs 800. Es gribu teikt, ka vietu pietiks. Vietu pietiks visiem. Ja objektīvu iemeslu dēļ pieteikt bērnu līdz februāra beigām nebūs iespējams, to varēs izdarīt līdz 31. augustam vai visa mācību gada laikā. Pilnā informācija par bērnu reģistrēšanas noteikumiem atrodama izglītības pārvaldes mājas lapā izglītība.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.